Re, viss ēters ir te! Rīgā ieradušies Baltijas valstu un Polijas ārlietu un aizsardzības ministri, lai pirmo reizi vēsturē šādā sanāksmē pārunātu reģionālos drošības jautājumus, kas pat labam ir sevišķi aktuāli. Pie Baltijas valstu robežām turpinās Krievijas un Baltkrievijas kopīgās militārās mācības ZAPA 2021, notiek hibrīdu uzbrukumi, un Baltkrievija turpina migrācijas spiedienu īpaši uz Lietuvas un Polijas robežas. Vairāk stāsta Ines Razdiņa. Polijas ministru dienas kārtība plaša. Krievijas un Baltkrievijas kopīgās mācības Zapad ar tūkstošiem karavīru un bruņu tehnikas iesaistīšanos arī šogad izceļas ar informācijas trūkumu un apjausmu par to patiesajiem mērogiem un mērķiem un vēl papildus migrācijas spiediens uz robežas no Baltkrievijas puses liek pārvērtēt gatavību stāties tam visam pretī un domāt, kā par to brīdināt starptautisko vidi un arī NATO un kā visefektīvāk reaģēt. Galvenokārt mēs diskutējām par dažādiem trūkumiem mūsu aizsardzības spējās, resursos, ko mēs šobrīd tā kā izjūtam, varbūt asāk un izjūtam tos ne tikai Lietuvā, pēc vasarā notikušā uz robežas, bet pat no Varšavas līdz Tallinai, principā visas reģions sastopās ar jaunu veidu draudiem, kas pieaug šobrīd intensitātē. Tīpaši, ja mēs runājam tātad par šiem tiem militārajām mācījumiem, Zapad, kas notiek burtiski uz mūsu valstu robežas. Mēs kopīgi esam secinājuši, ka situācija uz austrumu robežas, Eiropas Savienības un NATO austrumu robežas joprojām saglabājās visnotē saspringta un Polijai un Baltijas valstīm, protams, ka šāda situācija rada ļoti lielas bažas. Mūsu valstis un NATO kopumā, protams, ļoti rūpīgi sekos līdzi tātad notikumu gaitai gan Krievijā, gan Baltkrievijā, un mēs būsim gatavi jebkurā brīdī reaģēt atbilstoši tātad riska pakāpēju. Pagaidām Baltija un Polija tiek galā ar situāciju, kāda tā veidojas, taču, ja tā sāsināsies, neizslēdz prasīt lielāku palīdzību NATO, norāda Latvijas ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Mēs, protams, paturam sev tiesības nepieciešamības gadījumā, ja situācija kļūst riskantāk, ja tā arvien vairāk sevi ietver arī militārus elementus, attiecīgi aicināt NATO dalību valstus tā saucamām 4. Panta konsultācijām un tad attiecīgi lem par praktisku rīcību. Rinkevičs arī norāda, ka jaunā situācija attiecībās ar Krieviju un Baltkrieviju ļoti uzskatāmi liek mainīt līdzinējo Eiropas Savienības sapratni par to, ka migrācija var izmantot arī kā hibrīdu kara ieroci, kā arī Eiropas Savienībai praktiski un finansiāli būtu jāatbalsta savas ārējās robežas infrastruktūras nostiprināšana, kas pagaidām Baltijas gadījumā nenotiek. Savukārt Baltijas un Polijas aizsardzības ministri šīs vizītes laikā Latvijā šodien apmeklēja Ādažu militāro bāzi, kur notiek plašas militārās mācības namejas ar Latvijas un sabiedroto bruņoto spēku piedalīšanos. Ines Trazdiņa, Igors Stāts, Latvijas televīzija.